atbilstoši nosaukumam Rail Baltica, necenzēta patiesība, nu tāds atklāts arī saturs. Pēdējais vērienīgākais tāds projekts Latvijai cauri gāja, kad zvēri raka Daugavu. Es uzskatu, ka mēs varam virzīties uz priekšu ar šo projektu. Mums ir jāvirzās uz priekšu, jo šī projekta prioritāte ir augstākā līmenī. Gan no ekonomiskā viedokļa, gan no mūsu drošības viedokļa. Eiropā mēs esam pētījuši, cik šāds dzelzceļš tātad būve izmaksā Eiropā. Atbilde ir šāda. Vidēji no 24 līdz 32 miljoni eiro par kilometru. Tā ir vidējā cena. Ja mēs gribam kaut kādu tādu skaistu bildi, tā kā mēs redzam Berlīnē vai jebkurā citā Rietuma Eiropas valstī. Palīdzam saprast, kur vēl varētu dabūt naudu. Kādas ir jūsu idejas, draugi? Iesaistamies. Lūdzu! Lūdzu! Nodokļi baznīcā! Tām, kas ir ap trasi. Nu, es nezinu, kas te tīri var noderēt. Paprasīt tētim. Bet man patīk jūs attieksmi. Man patīk, ka mums vienmēr ir idejas un viedokļi. To arī Twitteris parāda. Tik daudz naudas. Tad kas notiks ar Rīgas dzelzceļa staciju un staciju pie lidostas Rīga? Tur tiešām tagad Daugavai pāri mēs taisīsim vēl vienu dzelzceļa tiltu. Jā, taisīsim. Jā, saistībā tiltu, protams, jauns tilts tieši blakus esošiem dzelzceļa tiltam būs, jo tas ir cits sliežu platums, un tas jau arī sākotnē, kad šī trasa tika nofiksēta, viss trasa un arī tilts tika virzīts pie jauna estakādi. Kas būtu, varbūt, ja jūs varētu noslēdzot sarunu, apkopot tās patiesības, kuras par Rail Baltica projektu būtu jāzina ikvienam latvietim? Vēl viena lieta ir, ka šim projektam ir acīm redzama gan ekonomiska, gan drošības pamatojumība. Šis projekts mums ir vajadzīgs, un neklausieties to, ko saka visi, kas šobrīd izmanto iespēju vai nu noraut rokas bremzi, vai nu nolaist to projektu pavisam no sliedēm. Pasties mana tēze par zvēriem, kas raka Daugavu. Cik tas ir mīļi! Tiešām skaisti!